turpinoties Ukrainas pretuzbrukumam, lai atbrīvotu zemi no Krievijas okupācijas karaspēka, joprojām liela nozīme ir ne vien rietumvalstu militāriem atbalstam, bet arī cilvēku individuāli sniegtai palīdzībai un ziedojumiem. Tā piemēram, nu pat biedrības tavi draugi rīkotajā labdarības koncertā saziedot te 7000 eiro. Jā, un atbalstu Ukrainas cilvēkiem koordinē arī Latvijas samariešu apvienība, kas palīdzējusi sakomplektēt un nogādāt uz Kijevu divas humanās kravas. Kā šī palīdzība sasniedz mērķi un kas visvairāk ir nepieciešams karā ierautajiem cilvēkiem? Par to runāsim ar biedrības Latvijas samariešu apvienību vadītāju Andri Bērziņu. Labrīt. Labrīt. Labrīt! Jūs nu pat esat no Kijevas atgriezies, kur sabijāt vairākas dienas, tāpēc gribējām arī vaicāt, ko tad jūs novērojāt, ko piedzīvojāt, kā tas viss izskatās klātienē uz vietas ar jūsu sadarbības partneriem arī tiekoties tur? Nu, droši vien tad jāsāk ir ar, jā, tiešām atgriezos vakar, un jāsaka to, ka tas bija tikai Kijevā, Kijevā un pierobežā un nu, piepilsētās, un tad jāteic, ka tā dzīve Kijevā, tur var teikt, ir divas Kijevas, ir tā dienas Kijeva un tā nakts Kijeva, ja, un ja mēs skatāmies ziņās, kad vakarnakt ir avio izlidojumi Odesas reģionam, tad iepriekšējā naktī, kad es tur biju, tad uzlidojumi bija arī Kijevas pilsētā, un tad tas stāsts ir par to, ka dienā jau šķiet tā pilsēta dzīvo, tā dabisku dzīvi, cilvēki iet meklē iespējas iztikt, meklē iespējas nodarbināt, jo ja mēs paskatāmies Wikipēdijā, Kijeva ir 3 miljoni cilvēku, ja, tad patiesībā var droši kādu miljonu likt klāt, jo ir ārkārtīgi daudz iekšējo bēgļu, ārkārtīgi daudz cilvēku papildus. Viņiem visiem savas rūpes, kā pabarot savus bērnus, kā pabarot sevi, kā nodrošināt iztiku, kur palikt un visas šīs ikdienas rūpes. Savukārt naktī, nu, tanī brīdī, kad es tur biju, un ticiet, man tie ir ļoti nepatīkami signāli, un es ļoti man kolēģi pateica, piekonektējies pie pašvaldības aplikācijas, un tad tā, ka nāk uzlidojumi, tad uzreiz ir signāls telefonā, tikos ir uzlidojums, un tad ir viens uzlidojums bija vienos naktī, atsauktas pēc tam 40, tās otrs uzlidojums bija 4 naktī, 4:41, atsauktas viņš ir atkal 5, un praktiski tā nakts dzīve ir visu laiku vannas istabā vai tādā vietā, jo visiem jau bumpa atver. Nepietiek, un tad ir, protams, tā vienīgā drošā iespēja starp divām sienām, jā, un tanī brīdī, kad tu dodies tā kā, nu, kad ir šis signāls, un katram viņš ir telefonā, tad tu dodies uz to drošo vietu un mēģini būt līdz tam brīdim, kad tas signāls tiek atsaukts. Tā kā viena ir tā dienas Kijeva, un otra ir tā nakts Kijeva, un droši vien, ka tas pats ir arī Odesā un visās citās pilsētās, kur es neesmu bijis, jā, bet protams, tā dzīve ir tādā visu laiku tādā pamatīgā uzvilktā stresa stāvoklī, un es ļoti novērtēju to, kad ir iespēja būt mājās un izgulēties, un tas ir tiešām vērtība. Kā jūs raksturotu atmosfēru kopumā, kas valda Kijevā, kur jūs nu pat bijāt? Par ko runā cilvēki, kas viņus nodarbina? Jā, kā viņi mēģina varbūt arī aizmirsties no kara šausmām? It kā jau tanī dienas Kijevā ir tā, ka tu izeji ārā un nu, jā, turistu nav, jā, tas protams, ir lietas, ko tu var pamanīt, ir amatnieki, kas mēģina savus izstrādājumus pārdot, ir kafejnīciņas, kas strādā, bet, protams, būtiski mazāk, ir komendants stunda, kas sākās 12, bet 10 jau visi ciet, bet lielākoties cilvēki mēģina domāt par savām ikdienas rūpēm, un protams, ja mēs skatāmies uz to mobilizāciju, kāda ir sabiedrībā, tad cilvēki mēģina, nu, ja mēs atvedām 3 fūras iepriekšējā reizē, jo kopumā jau tas apjoms ir būtiski lielāks, ja, bet šajā konkrētajā gadījumā tas ir 3 kravas mašīnas ar aptuveni 60 tonām dažādu noderīgu lietu, ja, tad tā mobilizācija atrast brīvprātīgos, atrast cilvēkus, kas palīdz, nu, tas ir fenomenāli, jā. Tas ir vienkārši viena rokas vilciena attālumā, un ir cilvēku, viņi sarodās, viņi ir gatavi palīdzēt, un visi smaida, un visi gatavi piedalīties, un otrs ir, ko var novērot uzreiz, protams, ir tas, kad tā spēja atjaunoties, visi šie sagrautās mājas vai sagrautie reģioni, un patiesībā tas ir tik ārkārtīgi tuvu pilsētas centram bija. Ja, tie tā kara darbība, kad tika tās pirmās brigādes apturētas, es praktiski jau ir Kijevā, ja, un tad protams, mēs braucam gan uz Irpiņu, uz Borodjanku un uz visām šīm dzirdētajām un skanētajām vietām un redzam, kad jā, tā māja, kuri bijuši drupas apkārt, viss ir apdedzis, bet pati vieta jau ir atjaunot, un tā spēja mobilizēties un atjaunot arī ir apbrīnojama, un vienreizēji, nu, vienīgais, kas ir skaidrs, mežā gan viņi neiet. Ja, jo ir mīnas, ir bīstamība, un kādreiz, ja runā ar cilvēkiem, ar parastiem cilvēkiem, tad, protams,
to bēgļu daļu, jā, to iekšējo bēgļu daļu nodarbina, kur palikt, kā nodrošināt sev iztiku, kā nopelnīt vai kur atrast kāds palikt darbus, jo, protams, šī ekonomika arī būtiski traucēta, jā, bet satikāmies arī ar vairākām bērnu grupām, jā, un tad jā, tas sāpīgais ir, kas ir ar brāli, kas ir ar tēvu, kas ir ar vecākiem, un tas, protams, ir jautājums, kas ir visiem mutēs, jā. Šobrīd daudz ģimenes dīmeņu traģēdiju arī kara dēļ ir arī Ukrainā. Par jums pašiem samariešu apvienība rūpējas, kā mēs zinām, tomēr par dažādu atbalstu arī par Ukrainu, arī par šeit mums cilvēkiem Latvijā, tas sasilda Ukrainu, mēs par šo akciju bijām runājuši iepriekš. Mēs lasījām, ka vairāk nekā 30 kravas kopš kara sākuma turp ir arī nosūtītas, minējāt šīs trīs fūras, nu pat nesen arī. Cik daudz vispār no tā kopējā darba, ko jūs darat ikdienā pašlaik tiek veltīts, lai sniegtu palīdzību Ukrainas civiliedzīvotājiem? Un attiecīgi, cik daudz cilvēku iesaistās ar ziedošanu, lai palīdzētu šai virzienā? Es gribētu teikt, ka mēs esam liela organizācija, mūsu ikdienas rūpa, protams, ir palīdzība Latvijā, un lielākais mūsu darbs, protams, ir šeit, bet daļa no mums sirdī un visi mūsu kolēģi, un šeit nav, ka mums būtu kādi darbinieki, viss tas tāpat tās notiek brīvprātīgā kārtā, un mēs esam ārkārtīgi priecīgi, jo mēs no kara pirmās dienas sapratām, ka mums ir jāpalīdz gan bērgiem šeit Latvijā, un pie mums atvērumu atrada vairāk kā 50 cilvēku ar invaliditāti, ko mēs esam gan izmitinājuši, gan arī šobrīd atraduši viņiem nodarbināti un dzīves vietu, un visi šeit Latvijā dzīvo un integrējušies, un lielākā daļa runā latviski un strādā, tā kā tas mēs par to esam lepni, ja, un uz Ukrainu mums tas tā mūsu statistika ir tona dienā, jo mēs tonu produktu, pārtikas galvenokārt un arī higiēnas līdzekļu, dažādas palīdzības lietas no pirmās kara dienas vairāk kā 500 tonnas mēs esam aizsūtījuši, tā kā šobrīd tas turpinās, un tas īstenībā pateicoties tam, kad ir šis sabiedrības atbalsts, ir šis ziedotāja atbalsts, arī tas ir iespējams, ja. Jā, noteikti viens no smagākajiem kara noziegumiem, kas paveikts Ukrainā, ir Kahovkas hidroelektrostācijas spridzināšana ar ārkārtīgi postošām sekām. Un skaidrs, ka cilvēkiem, kas dzīvo skartajā reģionā, ir noteikti savas vēl specifiskas vajadzības. Kāda palīdzība tiek sniegta? Uz Kahovku, jā, nu tas tā mūsu labā un priekšrocība varbūt daudziem citiem. Mums ir Kijevā samariešu apvienība, un viņi strādā, protams, ne tikai Kijevā, viņiem ir sadarbības organizācijas un arī samariešu organizācijas gan Černīgavā, gan Poltavā, gan arī daudz vietu citur Ukrainā, un arī runājot par Kahovku, un tieši bija ļoti labi, kad daļa no mūsu, mēs sūtām katru mēnesi, ja, un daļa no sūtījuma bija arī tur, un tad tas bija ļoti spontāns lēmums, kad mūsu Kijevas kolēģi saka, vai mēs daļu drīkstam sūtīt uz Kahovku, saka, noteikti, ja, un ūdens un pārtika aizgāja uz Kahovku diezgan lielos apjomos, tā kā tas vēl aizvien ir un turpina būt vajadzīgs, un tā tur labi, ka mums ir šī fleksiblā iespēja arī ar mūsu kolēģiem Ukrainā tad arī koordinēties un saprast. Runājot par mūsu kolēģiem Ukrainā, es gribēju uzreiz teikt, droši vien, ka vērsties kamerā, kurā jāsaka, ja gribu teikt, kad mēs esam vieni no, un mēs noteikti neesam lielākie un galvenie, bet es gribu teikt lielu paldies Latvijas sabiedrībai par šo piedalīšanos, un īstenībā tas paldies nav no manis, tas paldies ir no Ukraiņiem, jo vārdu Latvija viņi dzird ikdienā, un palīdzība no Latvijas. Viss nāk ne tikai no samariešiem, bet no ļoti daudzām organizācijām, un izmantojot iespējas īstenībā atdošu Lindai un kolēģiem tādas draudzības. Šitais ir tāds sievišķīgais, un šis ir... Vai, pateicos. Jā. Pateicos. Tas tā kā atbrauc vakar no Kijevas, man ir ļoti līdzīgs, un to var kā draudzības saiknes turēt pie sevis, un jūs to paldies, un jūs to palīdzības elpu, kas tiešām no Latvijas ir jūtam visā Ukrainā. Lielas paldies, ka atnācāt arī, ka dalījāties ar savu stāstu par nesen dzirdēto, redzēto, pieredzēto Kijevā un arī ar mudinājumu noteikti Latvijas cilvēkiem, kuriem joprojām sirds īstajā vietā un iespējas palīdzēt gan tiem, kam šeit uz vietas ir vajadzīga palīdzība, gan arī Ukrainā, kā ar apstākļos nonākušajiem caur samariešu apvienību to var izdarīt. Es saku, nu, palīdzība turpinās, ja, un saku, ja man saka, ko tagad vajag, ja, tad vajag. Vajag visu to pašu, ko vajadzīja līdz šim, vajag produktus, vajag iztiku, vajag siltas drēbes. Mēs redzējām bildēs, mēs izveidojām naktspatversmi, un tā tagad ir tā labākā naktspatversme Kijevā pie bērnu slimnīcas, kas vispār dod bērnu slimnīcā iespēju strādāt, jo savādāk ir šīs bildes tieši, kas attēlojās, bet tur bija vajadzīgs gan segas, gan gultas, gan vispārējais, un to Latvija lielā daļā ir sagādājusi, un tad mēs bijām Boroģenkā, un bērni man sarakstīja savus vēlmes, ja, kas ir varbūt tāds ļoti smieklīgs un vienkāršs, ja, vien vēlme. Mēs jau realizējām, mēs šo grupu aizvedām uz zooloģisko dārzu, jātenī pašā vai palīdzējām viņiem nokļūt, bet arī bērniem šajā
kara izpostītajā vietā ir vēlms apciemot saldējumu rūpnīcu, aizbraukt, dabūt kādu vienkāršas lietas, tā kā dzīve turpinās, bet paldies visiem Latvijā un paldies jums, ka jūs turpināt par to runāt. Paldies arī par sarunu. Tiešām paldies. Andis Bērziņš no apvienības Latvijas samariešu apvienība tātad un runājam par situāciju Kīvā, par atbalstu Ukrainā.